godātais valsts kontrolas vadītāji, Irkļu kungs, viena laba piezīme un divas netik labas piezīmes uz jūsu ziņojumu. Un es sākšu ar labo tomēr, tas būs korektāk. Un paldies, ka jūs akcentējāt vardarbības problēmu vispārīgi, nevis tikai kā šeit no šīs tribīnas izskanēja iepriekšējās Saeimas sēdēs, ka vardarbībai ir vārds un tas ir vīrietis. Šajā gadījumā jūs akcentējāt arī, ka tomēr vardarbība ir dažādākās formās un, protams, ka tā ir jāizskauš. Varbūt arī, ka šīs apgalvojumi šeit no tribīnas bija caur sociāli konstruētu dzimuma modeļa prizmu. Un otrā lieta ir varbūt netik laba, bet par militāro dienestu 25% sievietes, bet man ir jautājums, vai militārajā dienestā par valsts drošību mēs rūpējamies un atlasam pēc dzimuma kritērijiem vai tomēr pēc spējām, vai nebūtu pareizi valsts kontrolē pievērst uzmanību uz drošības sfērā afērām no 200 līdz 300 miljonu nesen izskanējušajā informācijā, kas ir pieļauta aizsardzības ministrijā. Un trešais, tas, kāpēc šeit Irkļa kungs nepieminēja iespējams iemesls, kāpēc nepieminēja tūkstošiem atlaistos cilvēkus un diskrimināciju pandēmijas laikā, iespējams ir personīgs konflikts ar mūsu frakcijas arī dalībnieci Līgu Krapāni, kas tika atlaista faktiski pēc būtības manā skatījumā tikai tāpēc, ka viņi parakstīja vēstuli ar jautājumiem par pārmērīgiem ierobežumiem, par skaidrojumiem. Paldies par uzmanību!